laist to ideju cauri kritikai, cik vien var daudz kritikai. No brīža, kad mēs zinājām, ka to lietu vajag taisīt, līdz brīdim, kad mēs saņemam naudu un īstenībā tajā laikā jau vieta jau bija remontā, nu mums jau bija jau, nu, tā kā, tajā brīdī mēs jau bijām iekšā tajā lielajā ratā. Līdz tam laikam es pats biju pārdomājis kāds reizes, nu, 5 vismaz, jo man patiešām likās, tas nav realizējams, tas nenesīs nekādu peļņu. Bet tad tu sāc apstrīdēt, tad citi cilvēki tev apkārt sāk apstrīdēt, un tu domā, bet varbūt tomēr. Un kāds pati galvenā lieta, ko nekad nedrīkst iekrist, tā ir lietas, ko iekrīt, man liekas, liela daļa no cilvēkiem, ko es zikas jaunie uzņēmēji, nekad nevajag domāt, ka, ja tas būtu rentabli, kāds to jau būtu izdarījis. Tā ir pirmā un galvenā kļuva, jo tāpēc, ka, varētu uztaisīt kaut ko tādu. A, nē, jo tāpēc, ka neviens to nevizdarīs. Tas nomiek, ka vienkārši tas acīm redzot, tur ir kaut kāda problēma ar to, tā nekad nedrīkst domāt. Tā ka, es teiktu, sevi ir jāapstrīd, un nekad nedrīkst baidīties par to, ka kaut kas tāds, ko tu plāno darīt, vēl nav izdarīts. Tas pat tiešām varētu nozīmēt, vienkārši nevis esam aizdomājies. Mūsu gadījumā tieši tā arī bija. Vienkārši nezinu, es nezinu, nevienam nebija nācis prātā. Un tad jau, protams, tad jau biznesa plāns. Es varbūt esmu baigi akadēmiski piegājis tā biznesa plāna nozīmē kopējā tajā biznesa attīstībā. Vienkārši, es teiktu, sākumā tu sev apstrīdi, tad tu sev pārliecini, ka tas ir nepieciešams, tad ir biznesa plāns. Un tad, kad tas rats jau iegriežās un tev vairs nav apakaļceļa, tad tas viss parasti aiziet ar piebildi, ja ir biznesā cilvēks ar spēcīgām organizatoriskām prasmēm. Es teiktu tā, apkopoju, jo mēs pirms tam ievācām beig daudz informāciju par bankām, cik bankas ir gatavs kreditēt, kāds ir tīles apjoms, kas ir mūsdienās, man liekas, vislielākais šķērslis jauniem uzņēmējiem. Nu, kad nespēja nodrošināt, ka jaunie uzņēmēji nespēja nodrošināt tīlu, kas nepieciešam aizdomumu. Mēs rūpīgi izpētījām dažādu banku piedāvājumus, un mēs sapratām to, ka īstenībā izņemot variantu, ka mēs meklētu privātu investoru, kurš būtu gatavs uzņemties to risku. Mums tas biznes, viņš būtu, es nesaku, viņš nebūtu bijis, bet viņš būtu aizkavējies no kādu pusgadu gadu vismaz. Ja mums nebūtu tās programmas dotā iespēja, es negribu teikt, ka tas vispār nebūtu realizējies, bet nu, tas būtu sarežģīti, tas būtu daudz sarežģīti. Tā ka tas ieguldījums ir milzīgi. Turklāt, tas ir ieguldījums tikai finansiāls, bet patiesībā, ja mēs dabūjām daudz vairāk, nāca līdz konsultācijas, nāca līdzi cilvēks, kas bija konsultants, kuram tas nebija ne pirmais, ne piektais, man šķiet pat ne 10. Biznesa plāns, ko viņš ir apskatījis. Un viņš jau var profesionāli acis var uzreiz iebakstīt. Te izskatās nedroši, te vajag rūpīgāk papētīt. Un nu, radās patiešām sajūta, ka viņi nelaiž to prom. Viņiem, protams, ir jābūt ļoti uzmanīgiem biznesa plāna izvērtēšanā, bet salīdzinot ar citu banku attieksmi, es teiktu, nu, Hippo bankā bija tiešām nu, pilnīgi citādā. Es varu ieteikt tikai aiziet un apskatīties. Un aiziet ar savu biznesa ideju un apskatīties. Un visdrīzāk, ja cilvēks ir pārliecināts par to, ka ideja ir jātiek realizētai, pēc aiziešanas, parunāšanas ar konsultantu, tā ideja, manuprāt, arī tiks realizēta.